Atvērtība ir stāvoklis, kas var nest pozitīvas izmaiņas un pat dziedināt. Tomēr bieži vien mēs atvērtību izprotam sagrozītā veidā. Sveicināti, es esmu jēzuītu priesteris Jānis Meļņikovs un šī ir svētdienas doma. Atveries, tā tika teikts kurlmēmajam, viņu dziedinot. Eksistenciālai atvērtībai piemīt kas īpašs, jo tas ir stāvoklis, kas ir dziedinošs un tieši atvērtības dēļ ir iespējams daudz ko ieraudzīt vai sadzirdēt, jo tas noņem liekās nastas un spriedzi. Un pats galvenais, tas ļauj iesaistīties attiecībās, kas var būt dziedinošas. Atvērtība iespējams nav vienīgā komponente, kas ļauj to paveikt, bet ir būtiska līdzsvara un veselības iegūšanai. Tas ir kā pretstats noliekšanai, kas ignorē un neņem vērā notiekošo dzīvē. Gatavība atvērties reizēm var būt izmisuma solis. Citreiz tā ir drosme un apzināta vēlme atvērties. Lai kā arī būtu, šī gatavība ir būtiska, lai varētu notikt izmaiņas. Vai nav tā, ka atvērtība ir viena no personas īpašībām, kas piesaista? Tā padara cilvēku vieglāku, pieejamāku un arī pieņemamāku, pat ja nevienmēr saprotamāku. Bet atvērtība kā attieksme nav viegla, jo tā var izaicināt. Tā var provocēt, jo bieži ir pretrunā vispār pieņemtām šaubām un kritikai, kā arī pārbauda robežas. Vienlaikus tā ļau mainīties, sastopoties ar jaunu informāciju vai pieredzi, kas gan nebūtu nav vienkārši, jo jau atkal nepakļaujas balts melns priekšstatiem. Tomēr atvērtība nav tas pats kā robežu neeksistēšana vai viedokļa un nostājas neesamība. Bet ko tad īsti atvērtība nozīmē? Atvērtība nozīmē nenoraidīt iespējas pirms tās kaut ko atklāj. Bieži vien smadzenes automātiski aprēķina visas iespējamās sekas ieguvumus un izdara izvēli noraidīt iespējas, pirms tās vēl izteiktas. Nē, ir droša izvēle, jo šķiet, ka tādajādi nav nekāda riska un ir iespējams palikt komforta zonā, bet arī drošībā. Iespējams, citā attieksme varētu būt atzīt un pateikt, es nezinu. Un tas, savukārt, paver iespēju ziņkārei. Tas atļauj uzzināt vairāk un izmēģināt pirms kaut ko noraidīt un iespējams līdz ar to iegūt kaut ko ilgi meklētu. Pat ja ne tā, kā to iedomājamies pirms tam. Atvērtība var izraisīt procesus, domas un izjūtas, ko būs nepieciešams risināt. Iespējams, vajadzēs tolerēt nedrošību, kas var rasties šajā ceļā. Tāpat iespējams, ka būs pat jācenšas pieņemt kāds cits risinājums, kas vispār nebija redzes lokā vai apziņā. Atvērtība pieprasa uzmanību pret situācijām un kontekstiem. Pieprasa komunikāciju un arī drosmi. Bet ļoti iespējams, tas ir tā vārds. Filozofe Hanna Arendte ir teikusi. Cilvēks ir cilvēks, dzīvojot, kustoties un darbojoties pasaulē. Un var sastapties ar jēgu tikai tādēļ, ka viņš var sarunāties un atklāt jēgu otram un sev pašam. Gribas ticēt, ka iespēja veidot attiecības ir personīgās un sabiedrības veselības rādītājs un nodrošinātājs, ka atvērtība attiecībām ir dziedinoša un varbūt pat brīnumdaroša pieredze. Kā tu piedzīvoji atvērtības dziedinošo spēku? Dalies un raksti komentāros, kā tu esi pieredzējis atvērtības spēku. Čau, esmu Jēzus priesteris Jānis Meļņikovs. Ja svētdienas doma ir kļuvusi par tavu nedēļas pārdomu impulsu, tad spiedi like, dalies ar video un atbalsti. Ej uz punktu svētdienas doma. Pat vismazākais atbalsts palīdz veidot šo video. Paldies!